Labdien, Eva! Labdien! Paldies par jūsu prezentāciju konferencē Cilvēku faktors, un mums ir vairāk jautājumu, ko mēs arī vēlamies jums pajautāt. Un pirmais jautājums ir par jūsu uzņēmumu attīstības stūrakmeņiem. Kas tad ir bijušas tās galvenās lietas, kas ir nodrošinājušas veiksmīgu jūsu pārstāvotā uzņēmuma attīstību? Nu, es pirmām kārtām jau jāsaka, protams, tie ir bijuši finanses līdzekļi, tas ir bijis investīcijas. Pēdējos gados ir investēti 45 miljoni, faktiski pēdējos 15 gados, kas ir lielākās investīcijas, kas Latvijā pārtikas rūpniecībā bijušas. Tas ir pats pamats. Kvalitāte tā ir lieta, ko mēs ļoti rūpējamies, lai produkts būtu kvalitatīvs, jo savādāk pārtikas biznesā durvis tiek aizvērtas. Inovācijas mēs vēlamies būt un strādājam pie tā, lai mēs būtu inovatīvākais produkts. Produkti, jaunas nišas atveram, mēģinām, piedāvājam, jo patērētāji ļoti atvērti jaunumiem ir šobrīd. Ja pirms 15 gadiem, kad es sāku vadīt uzņēmumu, likās, ak nē, visam jābūt alus nozarē tradicionālam, tad tagad liekas, nu, kas ir jauns, nekā vēl nav. Tā. Jā, tad ir darbinieka attīstība, tas ir tas, pie kā mēs esam strādājuši visus gadus. Tieši, lai arī sekojot laikam, cilvēkiem ir vērtība darba tirgu un arī mūsu uzņēmumā. Arī un jaunas lietas mācoties, tu nonāc jaunā un jaunā līmenī. Un to nav jābaidās par to, ka tu vienā brīdī zaudēsi darbu vai ko, jo tu visu laiku esi attīstībā. Un cilvēki mūsu uzņēmumā, viņiem ir mērķis, to daudziem būs pat saviem labākiem ekspertiem savā jomā. Un ne tikai uzņēmumā, Latvijā vai ārpus tā izdarīt, nu, kas ir maksimums katrā amatā. Tā, tāpat tās vēl ir sociāla atbildība. Pamatā visam biznesam mēs tomēr skatāmies arī, lai mēs to visu darītu sociāli atbildīgi pret visām iesaistītām pusēm. Un nepārtraukta attīstība, tas ir tas, kas ir mana prasība vai tā kā uzņēmuma kultūras neatņemama sastāvdaļa, kad nevis mēs baidamies no pārmaiņām, bet mēs baidamies, ja pārmaiņa nav. Tā kā mēs ejam uz priekšu visu laiku jauniem projektiem, jauns izmēģinājums visdažādākās jomās, sākot no tehnoloģiskā, beidzot ar personāla resursu vadību vai programmām vai jebko. Kādā veidā jūs iesaistat darbiniekus savu uzņēmu vīzijas sasniegšanā? Jūs runājat par vīziju un par to, kad ir svarīgi, ka šī vīzija paliek nemainīga. Jā. Kā iesaistīt darbinieku šajā procesā? Nu, tur ir ļoti daudz metodas un man jāsaka, ka mūsu uzņēmums iesaist ļoti dziļi darbiniekus. Ja? Pirmkārtām, ja mēs runājam par jauniem produktiem, tad darbiniekiem ir inovācija dienas, kur reizi gadā darbinieki prezentē savas idejas. Un tiešā veidā viņi piedalās biznesā. Ja viņa idejas mēs apstiprinām vai viņa idejas ir spēcīgas, tas produkts tiek palaists tirgū. Tad mēs nodarbojamies ar lean, ļoti dziļi ejam iekšā visās jomās, uzlabot visus procesus un ir lean komandas pilnīgi visos departamentos. Un tie ir darbinieki, kas to lean ievieš, kas samazina papīru, kas automatizē, kas padara tādu mazvērtīgu darbiņu, nu, izskauž viņu. Tie ir paši darbinieki. Un tāpat tās mums ir ļoti izplatīta coaching kultūra, kas ir Latvijā vispār populāra šobrīd, bet tas ir veids, kā es ar komandām strādāju caur vīziju. Un caur darbinieku iesaisti viņi tiešām nevis tikai ar departamentu vadītājiem, bet daudz dziļāk. Jo tad cilvēki pēc pāris sanāksmēm, viņi saprot, ka tas ir viņiem jāsasniedz. Un viņi paliek tādi brīvāki un tās idejas nāk no, es nezinu, nu negaidītas, viņas ir reāli negaidītas. Un tad, kad cilvēks saprot, ka viņš ir brīvs izdarīt lietas savā amatā, viņš reāli paliek ir kreatīvs, ir zinošs, ir kas. Jā. Tādas lietas ir tieši iesaistījušas, tā mēs iesaistam. Es domāju, ka tieši iesaist ir diezgan augsta, jā. Ja cilvēkam ir viedoklis, tad viņu dzirdēs. Iespējams, viņam pašam tas projekts būs jāievieš. Nu, tā ir tāda atbildība arī par savu ideju, ne tikai runāšanu. Prezentācijā jūs runājat arī par darbinieku apmierinātības pētījumiem. Jā. Un kas ir tās lietas pēc jūsu pieredzes, kas liek darbiniekiem justies labi? Tā tad mums ir tās pieredzes tieši bijušas, kad mēs sākām ar diezgan tādu vidēju to rezultātu jau tajā laikā, kad man likās mums visi ļoti forši. Un tad mēs veidojām, un atkal bija iesaiste. Mēs reāli tikāmies ar pilnīgi visiem darbiniekiem dažādās komandās, lai ietu cauri, kas viņiem pietrūkst. Un ja tās lielās lietas, es teikšu, ir tas, kad viņiem ir iespēja izteikties. Kad viņi
Un kad viņiem ir tāda vide radīta, vai ir tāda sanāksme, vai tāda situācija, kad viņi var pateikt, kas viņiem, nu, kas viņiem nav labi, ja? Kas viņiem jūtas slikti, un mēs to esam nu, kad, jo tā var gadīties, jo arī ne visi cilvēki vienmēr atklāti to pasaka, jā, bet mums ir arī tāda metoda, kad vai tu runā atklāti, vai nesaki vairs nekādu un nekur, to es arī cilvēki, kas grib tiešām rūpēties par savu karjeru un visu, viņi tiešām ņem vērā šo, viņiem ir jābūt drosmīgiem, lai pateiktu nevis aiz muguras, bet lai viņi varētu pateikt tieši vadītājiem un analizēt tās lietas, kas nav. Un tad ļoti daudz cilvēku pieprasīja atgriezinisko saiti, ja? Viņi grib tā kā uzslaus ļoti daudz sagaida, tiešām viņiem patīkam ir. Bet es domāju, ka īstenībā tas līmenis arī, kurā mēs šobrīd ejam darbinieku tādā apmierinātības varbūt uzlabošanā un vispār kompānija attiecību uzlabošanā starp visiem cilvēcisko attiecību, kad mēs, nu, tādas ikdienišas rūpes par viņiem ir. Nu, ka ikdienišas viņi jūtās labi, ka viņš atnāk uz darbu, viņam ir forši jau no rīta, viss ir forši, un kā viņš dabū darbu apģērbu, viss ir kārtībā. Nu, ikdienišas ir normāla situācija, un ja kaut kāda problēma ir, tad viņi tiek atrisināta, nu, profesionāli. Jā. Nu, tā, lai ir tādas labas attiecības uzņēmumā. Tas arī, man liekas, ir tas, kas cilvēkiem patīk. Un man tā pieredze ir tāda, ka cilvēki aiziet no uzņēmuma. Pastrādā kaut kur, nāk atkal apakaļ, mēs ar labprāt pieņemam, mums nav tāda arī, mēs nevērtējam. Nu, cilvēks var pamēģināt citur kaut kur pastrādāt vai kādu citu karjeru pamēģināt, un atkal atnāk apakaļ, viņam liekas, viņš saka, ka viņš atkal, nu, tomēr nejūtas labi citur, viņam patīk te. Un tas ir forši, tas tāds liekas novērtējums uzņēmumam. Viens no jūsu klausītājiem arī vaicā par šiem praktiskajiem mērījumu rīkiem, kurus jūs izmantojat savā darbā attiecībā uz personālu. Kā jūs, kas ir varbūt tie rīki vai tās sistēmas, kā jūs mērat personāla apmierinātību iesaistu? Jā, nu, tieši šī personālā apmierinātība mēs pētām starptautiska pētījuma palīdzību. Tagad nepateikšu tieši, kuras kompānijas tas ir, bet mums Soma kompānija to praktizē un dara. Tātad to dara ļoti daudz Latvijas uzņēmumu piedalās tajā rīkā. Tāda Citronet programma ir, kurā tad arī mēs to visu analizējam. Tad arī tā līdzsvarotās mērķu kartas, kā es minēju, kur mēs vērtējam atkal darbinieku mērķu sasniegšanas līmeni. Tie arī ir praktiski piemēri. Tur vairs nav apmierināti, bet tieši mērķu sasniegšana ļoti bieži. Mērķu sasniegšana ir zema, ja cilvēks nav apmierināts. Es jūtu, ka tas iet pilnīgi kopā. Un ir daudz cilvēku, kas laika iet uz 100%. Viņi liek savu augstus mērķus, bet sasniedz viņu vēl vairāk. Nu, tādi rādījumi ir. Jā. Mēs arī ļoti daudz runājam šajā konferencē tieši par tehnoloģiju ietekmi uz darba vietām un uz to, kas notiek darba tirgu. Mm-hmm. Kāds ir jūsu paredzējums nākotnēji vai tomēr šīs tehnoloģija ienākšana un tendences neapdraud darba vietas? Nu, faktiski ir tā, ka to jau mēs redzam arī tagad, un mēs tiešām strādājam ar modernām tehnoloģijām pirmām kārtām jau pašā ražošanā, ja mēs iegādājamies kādu jaunu līniju, nu, viņa ir modernākā, kas ir tajā brīdī. Un ir tā, ka tie mazkvalificēto darbinieku skaits samazinās, bet pieaug prasības pēc tādiem, kas māk tās modernās līnijas apkalpot, tad tas prasības ir pret kvalificētākiem darbiniekiem. Kopumā vidēji mēs neko neesam samazinājuši. Bet arī ir interesanti, mūsu attīstība bijusi strauja, mums arī darbinieku skaits nav pieaudzis. Mums vidēji 200 cilvēku, kā mums stāv, tā stāv, lai arī kāda būtu tā attīstība bijusi. Tātad es teikšu nē, ka cilvēku skaits nesamazināsies, bet viņiem būs jāstrādā kvalificētāks darbs, un tāpēc jau šobrīd mēs veicam ļoti daudz investīcijas, lai tie cilvēki apmācītos, tieši tehniskie cilvēki šajā jautājumā. Un to pašu mēs darām arī, teiksim, grāmatvedībā vai pārdošanā. Mūsu mērķis ir tāds, lai cilvēkiem ir tādas iekārtas, nu, tā kā iPhones, ja? Piespied pogu, nu, tev viss notiek, tev nav jāvelt, es nezinu, divas stundas kaut kādos, nezinu, papīru analīzē vai vēl kaut kam. Arī grāmatvedībā mēģinām no Exceliem atbrīvoties, tā lai viss ir tāds skaists un viegls un krāsains, atskaitīts un visā lielajā uzņēmumā. Un tas vēl nav, bet ir ļoti daudzās vietās, kur tas ir, bet tur ir vēl kur uzlabot, jā. Ar viens pogas palīdzību, kad viss uzņēmums būtu apskatāms, tas būtu ideāli. Eva, paldies jums par sarunu. Paldies.